Teju divu nedēļu garumā bērniem no Ukrainas, kuras skāras tur notiekošais konflikts, Jēkabpilī sarīkota vasaras nometne. Tajā piedalās bērni, kuri vecāki ir antiteroristiskās operācijas dalībnieki, karavīri un bēgļi, kas pārvietot no karadarbības skartajām teritorijām un izmitināti Jēkabpils pašvaldības sadraudzības pilsētā Mirgorodā. Nometnes laikā paredzētas gan radošās darbnīcas, gan ekskursijas pa Latviju un stāst Latgales kolēģi. Fotografējoties pirmajai kopbildei, bērni no Ukrainas pilsētas Mirgorodas apgūst jaunu vārdu latviešu valodā un noteikti ne pēdējo. Lai gan šī ir pirmā nometnes diena, biklums un nedrošība nav jūtama. Bērnu došanos uz Latviju gaidīja kā lielu notikumu. Ļoti ilgi gaidījām, ļoti ilgi. Cik ilgi gaidījāt? No skolas beigām? Jā. Bērni nometnes laikā ar nepacietību gaida jaunus piedzīvojumus un emocijas. Radosti. Prieku, iespaidīgus mirkļus, kaut ko ļoti interesantu. Piemēram, ko? Dziesmas, dejas, ukraiņu, krievu, latviešu? Tance, ukraiņski, ruski, latviski. Nometni finansiāli atbalsta Jēkabpils pašvaldība, kura pērn noslēdz sadarbības līgumu ar Ukrainas pilsētu Mirgorodu, tā sniedzot atbalstu tiem bērniem, kuru ģimenes ir cietušas vai bijušas saistītas ar Ukrainā notiekošo konfliktu. Bērni, kuriem vecāki ir kara dienestā, un šeit ir bērni, kuri ir bēgļi. Kurš gadu, kurš mazāk dzīvo pilsētā Mirgorodā. Viņi iet mūsu skolā, ļoti jauki ir ietušies. Viņiem patīk mūsu pilsēta, jo mēs esam viesmīlīgi tāpat kā jūs. Kopumā nometnē piedalās 22 bērni no Ukrainas, kuriem jauna iespaidu un aktivitāšu ieplānots ļoti daudz. Dodamies uz zoologisko dārzu. Pavadam zoologiskajā dārzā un vecrīgā ir ekskursija ar mūsu turistu busiņiem, tātad raustiņām par vecrīgu informāciju. Un tā caur jūru mēs dodamies mājās. Bet Siguldā nākamajā nedēļā mums ir mežakaļa trase. Draudzība jau pirmajā dienā tā droši var teikt par bērniem no Ukrainas un Jēkabpils nometnes vadītājiem, kas apliecina, ka arī turpmākās kopā pavadītās dienas noteikti būs izdevušās. Lāsma Zutrabērts, Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.